Laiks. Kas tas ir un ko tas mums nozīmē? Cik dārgs vai lēts tas ir? Vai tas vispār ir nomērāms? Kad tas tik ātri un strauji iztek, tad vien liekas, ka laiks patiešām ir ļoti dārgs. Studenta laiks noteikti ir ļoti dārgs. Burts pēc burta, vārds pēc vārda, lapa pēc lapas. Tā paiet laiks un rodas neskaitāmi darbi. Tieši dāvināšana un dāvanu saņemšana ir tā, kas neredz sniedzis lielāko gandarījumu un prieka sajūtu. Tik reiz, kad tiek kādam, kas ir uzdāvināts un ir redzams, ka dāvana saņēmējiem sagādā prieku, tevi mēdz pārņem šī sirds sildošā sajūta, ka tu kaut ko tomēr esi izdarījis pareizi. Filma Doktora Kaligāri kabinets tapis 1920. Gadā Vācijā. Tas režisors ir Roberts Vīne. Filma ir modernisma laika viena no pirmajām ekspresionismu filmām, kas atspoguļo iedzīvotāju negatīvās emocijas, skumjus un vilšanos pēc Pirmā pasaules kara. Sabiedrībai draudus rada mūsdienu sabiedrībā populārais vienības bērnu ģimenes modelis. Tas rada draudus demogrāfijas procesā, jo sarūk iedzīvotāju skaits. Īpaši aktuāla šī problēma ir Latvijā. Latvijā palielinās šķirto ģimeņu un laulībā nereģistrēto ģimeņu skaits. Kaut arī Latvijā dominē laulātie pāri ar bērniem, ļoti liels ir arī vientuļo māmiņu skaits. Ja tuvākajā nākotnē viena bērna ģimenes tīpa aktualitāte nenomainīs daudz bērnu ģimenes tips, tad radīsies demogrāfiskais rops un nenotiks dabiskā attaudze, kas var radīt konkrētu sabiedrības īpašanu. Šim laika zudumam ir arī savs ieguvums. Tās ir zināšanas, mācības un atziņas par tēmām, kuras neuzrakstot šo darbu mēs nebūtu ieguvuši. Bet bieži rodas arī klasiskais jautājums, kāpēc, kam tas viss ir vajadzīgs. Un atbilde ir visur, tikai jāierauga. Tas ir nemitīgs perfekcionisms, cīniņš ar laiku un sevi pašu, lai visu izdarītu pēc labākās sirdsapziņas. Tas ir kā skrējiens pēc miljona, lai laikā iesniegtu darbu. Gada 12. decembrī Marconi nosūtīja pasaules vēsturē pirmo transatlantijas bezvadu ziņojumu no Anglijas uz Kanādu, pierādot, ka radio viņi spēja atlikt zemeslodi un tos var izmantot, lai sazinātos ar okeānos saldošajiem kuģiem. Pirmais studiju gads. Referēts studiju kursā komunikācijas vēsturi. Radio attīstīja pasaulē no pirmsākumiem līdz mūsdienām. Radio ir 20. Gadsimta tehnikas brīnums, pagājušā gadsimta tehnikas bērns. Radio līdz pat šai dienai ir audzis, attīstījies, izturējis sīvu konkurenci ar televīziju un milzīgo pasaules datortīmi. Šis ir stāsts par deadline un nemitīgo pakaļdzīšanu no studentiem, to sasniegšanu un neskaitāmo stundu pavadīšanu pie tā, lai datorā beidzot ieraudzītu to maģisko paziņojumu. Stāstu par uzrakstīt, iesniegt, izmest apli. Jo katrs studenta iesniegtais darbs ir daļa no viņa paša un tik dārgā laika zuduma. Šis laiks var būt vērtīgs, bet tas var būt arī ātri pēc tam pazaudāts. Tieši tik ātri, cik ātri sadeg lapa, iemetot to ugunī. Šis ir veltījums katrai mūsu uzrakstītajai zilbei, vārdam, un garu teikumu virknējumiem, kas pārtop 11 lapās. Veltījums katrai pavadītajai minūtē pie zilā ekrāna un jau nolietotajiem klaviatūras taustiņiem. Veltījums katram studentam, kam ikdiena ir neskaitāmi daudz vārdu virknēšana esejās, kopsavilkumos, noslēgumu un citos darbos.